Re, viss ēters ir te! Pēc divām nedēļām klāt jau mācību gads, un kaut arī šogad varēs burtiskā nozīmē uzelpot, jo ar Covid saistīto ierobežojumu zinību dienā nebūs. Gads tik un tā būs dažādiem izaicinājumiem bagāts. Beigsies pārējus kompetenču izglītības satura pilnīgi ieviešanu, un skolas sāks gatavoties citai pārējai uz mācībām tikai valsts valodā. Papildus satraukumam un gaidām, kas saistās ar atgriešanos skolā, plašu rezonansu izraisīs izglītības ministras aktīvu virzītā iecere par mācību gada pagarināšanu līdz pat Jāņiem. Vairāk stāsta Vita Anstrate. Oktobrī vai vēlākais novembrī Izglītības un zinātnes ministrija sabiedriskajai apspriešanai plāno nodot likumprojektu par mācību gada pagarināšanu. Saskaņā ar ko skola aizvien sāktos septembrī, bet beigtos nevis maijā kā pašlaik, bet ap Jāņiem. Kāds no tā ir ieguvums? Viens ir attiecībā uz skolēnu un skolotāju noslodzi. Tas mūsu aprēķina rāda, ka tas ļautu saīsināt mācību dienas ilgumu par 1 līdz 2 mācību stundām dienā. Protams, ka vasara ir visiem patīkams laiks, kad atpūsties, bet mēs tiešām redzam, ka arī labas izglītības kvalitātes vārdā un skolotāju noslodzes vārdā tas būtu sperams solis sākot ar 24. Gadu. Jau izskanējis, ka varētu atteikties no rudens brīvlaika, jo tā laikā bērni ir labi motivēti mācīties, taču skaidrības vēl nav. Un arī par bērnu motivāciju mācīties vasarā nav vienprātības. Atpūtu ziemā plānots pagarināt līdz 3, līdz šinējo 2 nedēļu vietā, arī pavasara brīvlaiks varētu būt garāks. Mēs neesam par rudens brīvlaika tagad likvidēšanu, neiegūstot vēl, nesaprotot, tad kā, tas ir, vienkārši tagad pateikt, ka mēs piekrītam, ka samazina brīvlaikus, lai tur kādas slodzes balansētu, mums ir ļoti daudz jautājumu, uz kuriem ir jāatbild, jo atkal tas jau būs mācību procesa realizēšana uz pedagogu pleciem, tad kā? Un neatbildētu jautājumu ir daudz, piemēram, kā samazināt mācību tempu, ja pagarinās citus brīvlaikus, mācību stundu dienā būs mazāk un jūnijā paredzētas ekskursijas. Skaidrākas detaļas būs zināmas tuvāko mēnešu laikā, kad arī sabiedrība un pedagogi varēs izteikt savu viedokli pirms politiķu galīgā lēmuma. Vita Anstrate, Olavs Perševits, Latvijas televīzija.